Re, viss ēters ir te! Šobrīd esam sazvanījušies ar Raivu Dzintaru no Nacionālās apvienības. Labrīt! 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 Jā, jūs noteikti arī dzirdējāt sarunu ar Mārku Činski. Nu pat, nu, vismaz vakarā varēja šķist tā, ka partiju sarunās Jaunā vienotība un Nacionālā apvienība sēdēja vienā telpā. Apvienotais saraksts iespējams citā, vai vismaz tās durvis bija kaut kur aizvērtas ciet no tās retoriskas, kas nāk ārā. Šobrīd kāds ir Nacionālās apvienības skats uz visu to? Vai ir panākta vienošanās par jomu sadalījumu? Nav? Vai tur tiešām vēl šī veselības nozara ir tas karstais punkts? Kā jūs to redzat? Nu, visas trīs partijas, vai precīzāk sakot, visas trīs politiskās organizācijas pārstāvis sēdēja vienā telpā. Un nav ne mazāko šaubu, ka tika panākta vienošanās par atbildības sfēru sadali. Protams, tas nenozīmē, ka ir panākt vienošanās arī par visiem pārējiem soļiem, proti par valdības deklarāciju vai atsevišķiem nosacījumiem, detaļām, kādas noteikti vēl būs diskusiju objekts līdz pat balsojumam par ministru kabinetu. Nu, nekad nav bijis citādāk, bet nu, tas posms par ministriju atbildībām starp valdību veidojušām partijām no visu trīs koalīcijas partneru puses vakar tika akceptēts. Jūs prāt, kāpēc vakar Kulberga kungs teica pretējo? Nu, es gribēju šobrīd to norakstīt uz tādām komunikācijas un interpretācijas, piedodiet par nelatviskiem izteikumiem, tādiem terminiem, bet grūtībām, ja, jo, protams, ka gala vienošanās ir tikai tad, kad ir gala vienošanās par visu, tad nevis gala vienošanās nav, nu, piemēram, arī jomā, kas var skart Nacionālu apvienību, tad diskusijas turpināsies arī par šo ministru biedru aizsardzības ministrijas jomā kompetenci sadarbības formu, lai gan, nu, jā, ir spērts no Nacionālās apvienības, būs arī šis kompromiss solis un gatavība piekrist šādam ministru biedram, bet nu, tas ir tālāko posmu diskusiju objekts. Tātad tas, par ko vakar vairs šaubu nebija, ka mēs visas trīs puses akceptē to piedāvājumu, kur Krišāns Kariņš bija licis galdā, nu, kā bāzi tālākam procesam. Ko mēs sekosim līdzi tālākam procesam, pilnīgi noteikti. Paldies par aktuālo informāciju šorīt. Paldies par sarunu. Paldies. Sarunājamies ar Raivu Dzintaru no Nacionālā.